patīk melnīgsnēji vīrieši. Kādēļ tieši melnīgsnēji? Tieši gan. Arī Erikam galvenais ir dažādība. Interesanti. Vispār šādas attiecības nenāk par labu darbu disciplīnai. Tās nāk par labu izrādē. Režisori man ieteica tuvināties Erikam. Novecojušas ziņas. Tagad Erikam jātuvinās man. Jūs būsiet Oktāvija. Kleopatra esmu es. Uztupē radies jauns traktējums. Antonijs ir uzticīgs sievai. Ģeniāli. Jā, tiek saglabāta ģimene. Morāli augstāka par visu. Bet ja no tā ir mīlestība? Bernards Šovs teiktu, ka tā ir neapmierināta ziņkāre. Šovs ir miris. Pajautāsim Erikam. Viņa uzskata nav nobrieduši. Vīrieši attīstās lēnāk.